Arī uz šo maču Jelgavas gan apmeklēts mačs. Dodās Zemgalē vinnēt iemetienu. Arī pa pieku tīstavs. Atpakaļ Ļandam. Pabaus, asa piespēle, kur Nīginam. Nīginam iespēja nostāties vairākuma realizācijai. To arī viņš dara. Visu situāciju Mārti! Kaspar piespēle Raivu, kur Nīgin izpildījumā. Un īstajā laikā, īstajā vietā ir viens cits, kā hokeja klubs Zemgales LU kapteins Valentīns pieku tīstavs. Redzam atkārtojumā. Mēģināja nostāties spontānajā izspēlē, bet atrada vēl labāku risinājumu un 2-1 atgūst vadību šajā mačā hokeja klubs Zemgale LU. Tad vēl jāspēlē 4 minūtes 51 sekundes otrajā periodā.